Kad 1903. gadā līnijā Pļaviņas Valka atklāja šaursliežu vilcienu kustību, Bānītis kursēja 210 km. Šobrīd no tās saglabāts Gulbenes Alūksnes posms, kurā Bānītim jāpieveic 33 km. Tas ir arī vienīgais Baltijas valstīs regulāri kursējošais šaursliežu pasažieru vilciens un ir vienīgais dzelzceļa līnijas komplekss Latvijā, kurš atzīts par valsts nozīmes kultūras pieminekli, arī stacijas tā malā. Tām ir dažādi saimnieki, tāpēc arī dažādi likteņi. Mēs piestāsim šajās stacijās, tiksimies ar cilvēkiem vai tikai pašām stacijām un uzzināsim gan to, kā reiz bijis, gan to, kā klājas šodien. Mēs brauksim ar kādiem 30 km/h, ja? Jā, ziedu laikos, tad, kad tika veikts sliežu ceļu kapitālais remonts, tas sakrīt aptuveni ar šo vagonu parādīšanos laiku. Pagājušā gadsimta 50. un 60. gados, tad ātrums 750 mm dzelzceļos Latvijā tika pacelts lielākajā daļā līdz 50 km/h. Tas jau ir tāds diezgan solīds ātrums, un vagons jau tad tā mazliet tā līgojās jauki. Tagad tas sliežu ceļa stāvoklis ir mazliet, es neteiktu tā, ka viņš ir pasliktinājies, bet nav jau ieguldījumi veikti kopš tiem gadiem, un mums ir atļauts braukt ar ātrumu līdz 35 km/h, un parasti līdz kādiem 30 mēs arī regulāri braucam. Tad jau mēs jutīsim, kā tas vagons uzvedās. Nav jau nekāda vaina, šis ir tāds līgans, mīksts vagons. Mēs kā dzelzceļnieki uzskatām, ka ir 3 stacijas. Gulbene pat par sevi, tad ir Kalniene, to gan oficiāli juridiski devē par izmaiņas punktu, kas nozīmē, ka tur var tikai vilcienus izmainīt, bet tur var arī apgriezt lokomotīvu pretējā virzienā. Tad ir Alūksnes stacija. Pārējie ir pieturas punkti. Nākamais būs Birze, tāpat kā Dunduri, Pūriņi, Vējiņi, tur mums ir tikai nojumītis. Stāmerienē vēl ir saglabājusies arī pati stacijas ēka, tāpat, protams, kā Kalnienā, bet Stāmerienē mums ir tāds tīrs pieturas punkts, un tur arī faktiski vienmēr ir bijis pieturas punkts, jo stacijai tur īsti vieta nav pietikusi, tāds stāvāks kalns, bet tur arī sarkana ķieģeļa mūra ēka. Stāmerienes pieturas punktā saimnieko pagasta kultūras dzīve. No sendienām ir pati stacija saglabājusies. Kā jau teicu, tur bija noliktava, kurā glabāja linus, graudus un visu pārējo, un tad ar vilcienu veda pārdot. Šeit arī ir labi redzams, kur ir stacijas ēka, kur ir noliktava. Redzams, ka stacijā ir saglabājušies logi, tie paši, kādi viņi bija. Durvis mēs esam centušies pasūtīt tādas pašas, un arī jumtu uzlikt skārda, tā kā tas ir saglabājies. Nav saglabājusies noliktaviņa, bet tad, ja būtu noliktaviņa, tad mums nebūtu svētkiem skatuves.
Un nebūtu, kur Ziemassvētku eglīti likt. Bet tagad tas ir viss. Tas viss ir, jā. Kas iekšā telpās, vai tā arī ir, te cilvēks arī var nākt un uzgaidīt vilcienu, kā tas ir? Jā, cilvēki var nākt uzgaidīt. Pagaidām jau gan to braucēju ikdienā varbūt nav tik ļoti daudz, kā tas bija padomju laikā, bet ir ļoti daudz turistu. Šeit es zinu, kad ir bijušas durvis senajos laikos, un tur bija pirmās, augstākās klases uzgaidāmās telpas. Un šeit uzgaidīja tie, kuri brauca zemākajos klases vagonos, kuriem nebija tik daudz naudas. Es jau esmu arī no tiem laikiem, kad es šeit pirku biļeti, kāpu bānītī, braucu uz Gulbeni, lai iesaistos lielajā vilcienā un brauktu uz Rīgu mācīties. Bānītis, jā, mēs ļoti braucām. Un šie te visi cilvēki ļoti, jo viņš jau uz priekšu ir pat vietas, kur cita ceļa nebija un cita transporta pie mājām nebija. Zirgu ceļš caur mežu un bānītis. Mēs vienmēr sajūsminamies, kad esam pie stacijas un vienmēr cenšamies viņu arī tā uzturēt tādu, lai cilvēkiem būtu patīkami izkāpt un atbraukt un ieraudzīt visu to sakopto vidi. Pats bānīts jau jebkurā vietā, kur tu esi, kad tu dzirdi viņa signālu, tad uzrunā, bānītis aizbrauc. Es domāju, ka katra stāmerienieša sirdī ir vietiņa, kurā ir tā kā ierakstīts mūsu bānītis. Esmu dzimusi Gulbenī un augusi šitas stāmerienā. Mana māja ir tepat aiz sētas, aiz stacijas, pie tam dzelzceļnieku ģimenei. Vai dieniņās es biju maza meitene, jau 34. gadā dzimusi, un te dzīvoja vecā mamma. Un tad es braucu, un kad tas vilciens sāka iet, tad jau viņš gāja bieži no Gulbenes uz Valgu toreiz gāja. Un tas bija ļoti interesants brauciens. Par cik dzelzceļniekiem, jo tajā laikā bija brīvas biļetes, nebija jāpērk nekas veda. Un man bija radio Igaunijā. Un pirmais brauciens man bija uz Igauniju, uz Valgu. Atceros, ka braucām līdz robežai, kā jau parasti dzelzceļnieki. Tajā laikā jau nebija labāki, kā tagad iedzēra. Un atceros, ka opapam bija, manam tēvam bija, un visiem pārējiem dzelzceļniekiem, kas toreiz brauca pavadoņi, un visi tie bija mazas kā pudelītes. Tās kabatā. Piebrauc pie robežas, robeža aizsliedz vagonus ciet. Nu, tad tie glāba, ko varēja. Ienāca igauņu pārbaudīja visus. Nu, tad bija ļoti interesanti. Tas bija tas mans pirmais piedzīvojums ar dzelzceļu brauciet uz šito mazo bānīti. Vagoni bija skaisti, tīri, viss ļoti kulturāli. Tad, kad jau lielākas bijām, jau skolnieki, tad nāca te, ka sagaidīt vilcienu un ārā. Es atceros, ka māsai draugi un draudzenes nāca, gaidīja vilcienu, kad nāks un aizies. Tas bija kā skatīt tāda kā stāvvieta. Bet vienkārši gribējāt, kā nāk un aiziet? Jā, kā nāk un aiziet. Piemēram, tad, kad bija Gulbenē kapu svētki, tad es atceros, kad ar preču vagoniem bija cilvēku pilni. Nemaz nerunājot par pasažieru vagoniem. Braucēju bija ļoti daudz. Arī preču vagonos? Arī preču vagonos. Nesēdējām, bet stāvējām. Nu jā, un man ir veduši no slimnīcas, no Gulbenes mājās ar vilcienu. Un mans vārds arī ir pavadones ieteikts. Un visi taču, protams, sajūsminās mazs bērns un tā, un kā tā nu tur sauks un ko tur. Mammai bija iepatikusies tā pavadone. Viņa prasa, kāds tad viņai vārds un tā. Stacijas priekšnieks, tāds pēdējais, ko es atceros, tas bija Kļaviņš Osvalds. Viņš bija tik nopietns. Skaidri zināja, ka mēs tālāk par Gulbeni nebraucam, bet katram jautāja, cik viņš tālu brauks. Un tā biļete bija tāds apmēram tik liels, tāds kartona gabaliņš. Un tad viņš paņēma, tur jau bija uzrakstīts, cik tur 15 kapeikas tā biļete maksā, un tad ielika tur tādā kompostētājā, tad tur vienmēr bija reisa numurs un cikos iet un tā un datums. Tas viss bija tajā biļetē iekšā. Vēl no jaunākiem laikiem Stāmerienā bija viena no pirmajām Gulbenes novada
tāds, nakts klubs, diskotēka, Alianse saucās. Tepat arī uz to pusi, kur mana māja pretī manai mājai. Un piekdienas vakaros tad bija lielie baļļuki. Ak, šausmas, tad vilciens gan bija pārpildīts, pilnīgi stāvgrūdam. Viss tas mūsu centriņš bija, tumšs, nebija nekāda apgaismojuma, tad te vienmēr karājās lukturis, un tad tā satikšanās, tad gaismā jau notiek. Jā, te randiņus vienādīgi norunāja tā un satikās, un tā ko, kurš tur darīja tālāk, tas jau nav svarīgi, bet vismaz gaismā satiekas. Visādi kolorīti tie braucēji arī ir bijuši. Teiksim, man tāda atmiņā tāda bija Dižo Irma. Tāda lepna virsnieka sieva, viņa guvernante pie cara ģimenes ir bijusi. Tad viņai uz pirksta bija tāds liels, tāds zaļš akmens gredzens, tāds ar tādu aci. Un viņa auskari tāda, es domāju, es taču tādus auskarus vispār neesmu redzējusi. Un viņa tāda uzsien tādu lakatu, tādu lepnu, un tad viņai 2 groziņi ar sēnēm. Viņai pensijas nebija, un viņa staigāja pa mežu un sēņoja, un brauca ar tām sēnēm uz tirgu. Šeit pretī bija veikals, un te baronese brauca ar melnu zirgu droškā. Jā, viņa pati vadīja to zirgu, un tādu cigārs bija tajā munštukā, un tad viņa pīpēja, cigarete, protams. Kuros gados tas bija? Es jau neredzēju to cilvēks, kas stāstīja, Es neredzēju Aleksandru. Jā. Te bija slita zirgiem. Jā, bet to ne doroškā, bet karietē viņa brauca. Pati sēdēja uz bukas un tad pīpēja. Ar zirgu brauca, labprāt viņa iedzēra, labprāt viņa bērniem tie bija svēti, ka karaliene brauca. Mēs teicām karaliene, jo viņa vienmēr nāca konflikšu pakuļi bērnus. Visus, pilnīgi visi, kas stāvēja, tos visus cienāja. Tas bija interesanti. Tas bija kaut kur ap 39. gadu, 40. tā varētu būt. Jo es atceros, tad jau tomēr 6 gadi jau vairāk bija, vai ne? Tad jau to lietu vairāk atcerās. Tas ir visautentiskākais mazbānīšu, sauksim viņu par bānīti, vienkārši mazbānītas 600 mm dzelzceļš vagons, kurus ražoja aptuveni 5 gadus Polijas Tautas Republikā pēc Padomju Savienības pasūtījuma, jo Padomju Savienībā kvalitatīvus šaursliežu vagonus, acīm redzot, izgatavot nespēja. Un Latvijā tādus izmantoja Valmierā, Kuldīgā, Aizputē, protams, arī Gulbenē. Šie konkrēti ražot 1960. gadā Latvijā parādījās un tika uzsākta to eksploatāciju šādu te vagonu. Diezgan komfortabls, ja mēs salīdzinām ar tā otra tipa vagoniem, kas Gulbenē ir. Tie tā kā kūdras strādniekiem paredzēti, tas viss vismaz ir cilvēkiem paredzēts, pasažieriem paredzēts. Un liels prieks, ka izdevās atjaunot arī pašus solus, jo tie jau tādi, tagad jau ekskluzīvi pasažieru vilcienos, elektrovilcienos Rīgā arī kādreiz bija tam līdzīgi tipa, bet ir palikuši tikai bānītī. Kalnienes dzelzceļa stacijā saimnieko uzņēmums Gulbenes Alūksnes Bānītis, kurš to nomā no Gulbenes novada pašvaldības. Šobrīd ēka vēl atgūst savu seno godību. Šie ēki būvēti 1900. gadā. Līdz ar pašu dzelzceļa būvniecību tajā laikā tā pieeja bija tāda drusku savādāk, kad vispirms uzbūvēja visas ēkas un tad tikai to dzelzceļu no abiem galiem būvēja vienlaicīgi. Mēģinājām piesaistīt projektu naudas un pirmās lielākās naudas dabūjām jumta atjaunošanai. Mēs sākam ar pamatiem 2011. gadā, tā kā tas ir kaut kāds mūža projekts un man jau te joko, ka tu jau nomirs un nesagaidi.
gaidīts, ka te pabeigs visus tos darbus. Logus jaunus izgatavoja pēc vecā parauga. Diezgan sarežģīti bija atrast tos logu rokturīšus, tur Latgalītes tirgu kaut ko dabūt, jo tie vecie bija pazuduši, un mēs jau mēģinām visu tā kā bija. Jo labā ziņa tā, ka šai mājai ir no 1900. Gada projekta zīmējums, rasējuma, visiem izmēriem, kas kurā telpā ir bijis, kā tas ir izskatījies un tā tālāk. Līdz ar to mums bija diezgan viegli arī, nekas jau daudz nebija izpostīts, tā kopumā, bet, viss bija vecs un sabojājies un logi izpūš un durvis un tā tālāk. Te nāk pasažieri iekšā, jā, pa šīm durvīm, parasti abas puses atvērti, priekšnams, un tad tie vienkāršākie uz 3. klases telpu, 3. klases uzgaļumā, un šeit šitā mazā tāda glaunāk 2. klases ar krāsni stūrī, tālāk dāmas. Krieviski bija rakstīts Damskai komnata. Es jau īsti nezinu, ko viņas te darīja. Bet tepat bija tuvāk tualete, te acīm redzot, dāmas sakārtojās kaut kā, izmantoja labierīcību, jo vīriešiem no tualetes vajadzēja iet no otras puses, no 3. klases uzgaidāmās telpas, ja viņi gribēja. Un šī tā daļa, ko es teicu, kur mēs gribētu izveidot kā viesunamā ārpilsētas filiāli. Ar virtuvi, un tur būtu tā dušu un toaletes telpa. Varbūt, ka kādam būtu interesanti dzīvot nekurienes vidū, kur pienāk 2 reizes dienā vilciens iet garām. Jā. Sapnis, gala rezultāts mēs neko jaunu negribam izveidot. Mēs gribam, lai būtībā jau ļoti mazi saglabājušās tādas labā stāvoklī koka stacija ēkas. Šī viena no nedaudzajām un varbūt pat vienīgā, kas tagad ir tik labā stāvoklī. Katrā ziņā kaut kāda attīstība pamazam te notiek. Un reizēm mēs arī te rīkojam kādus pasākumus pie tās stacijas. Ir bijuši Ziemassvētku pasākumi, Lieldienu pasākumi. Kaut kā tā. Valsts akciju sabiedrība Latvijas dzelzceļš nodeva šausliežu dzelzceļa apsaimniekošanu citām personām, tad arī tika nodotas staciju ēkas vietējām pašvaldībām. Daļa no tām vēlāk tika privatizētas, vienu ēku arī nopirka no dzelzceļa, tieši tā kā katrai ēkai ir mazliet cits liktenis, bet cenšamies šīs ēkas, sakārtot. Braucot no Gulbenes, Papardes pieturas punkts ir vilciena pirmā apstāšanās vieta Alūksnes novadā. Stacijas ēka atrodas privāta īpašumā un apskatāma tikai no ārpuses. Šī ir Papardes stacija un, protams, man šķiet, ka šis ir pats romantiskākais nosaukums, vispār stacijas nosaukums Latvijā. Papardes mums ar daudz ko asociējās, bet šajā gadījumā ir zināms pamats stacijas saukt par Papardi, jo tepat ir Paparzes upe. Nes kāpēc upe ir tieši zēburtiņš, bet šo staciju nosauc par Papardi. Tieši tas notika jau pēc 2. pasaules kara. Vispār tā ir Annas stacija. Arī šis vārds, apcita, ļoti interesants, kā stacijas nosaukums, ceru laikos vēl, protams, mazliet pielikt klāt, bija Annenhof, jo šeit ir Annas mūža, jā, un stacija atradās uz Annas mūža zemes, un dzelzceļu šeit izbūvēja vēl vienu. Ne tikai to, kas no Pļaviņām līdz Valkai iet, bet tieši pie šīs stacijas sākās cits dzelzceļš, kas gāja Annas mūžas īpašumā iekšā, un no tejienes tika vests ārā mežs, tāpēc arī stacija šeit tika iekārtot. Ne pašā sākumā, bet vēlāk, kad bija tāds biznesa aprēķins jau, un veda malku uz Pērnavu, uz Pērnavas papīra fabriku. Kurā gadā tad ir celta Paparde? Jā, mēs ļoti precīzi šo datumu nezinām. Iespējams, ka tā ir kazarma, tad dzīvojamā ēka, kas ir būvēta tieši dzelzceļnieku
nomitināšanas vajadzībām, jo sliežu ceļš bija jāuztur un vēl citi darbi jādara. Pašos Bānīšu pirmsākumos, tad ap 1901.2. gadu, bet varbūt arī, ka tikai tad, kad šeit iekārtoja stāciju, un tas notika 1907. 1909. gadā. Jebkurā gadījumā no tā laika, no 20. gadsimta sākuma arī ēka šeit atrodas. Un, kogriezumi, ornamenti, jā, diezgan precīzi norāda uz to. Te tiešām arī aug papardes. Jā, un šeit viennozīmīgi ir nosaukums dots tāpēc, ka papardes šeit ir sastopamas gan mežā, gan arī pie pašas stacijas. Diemžēl, jā, īpašumu iegādājās cilvēks, bet neapsaimnieko. Vairāk kā 10 gadus ir faktiski tāda neapsaimniekota. Varētu teikt, vientuļi viņi šeit ir. Jā, vientuļi, bet es domāju, ka viņi sagaidīs savu pareizo likteni un kļūs šeit arī ne tikai apdzīvot, bet varbūt arī pildīs kādu diezgan zīmīgu funkciju, jo mēs šo apvidu saucam par Bānīšu zemi, un te ir jauki. Te ir jauki gan Ziemassvētkos, te ir jauki lieldienās, un var pabaudīt tādu kā dabu, klusumu, un arī Bānīti sagaidīt. Tvaika lokomotīvē, ja mēs braucam no Gulbenes, te vienmēr ir jāpapildina tas ūdens krājums, jo no šejienes sākās tas ceļš uz Alūksni augšā līdz 210, ja nemaldos, metriem, jo Alūksne mums ir augstākā pilsēta, un tā kā bišķiņi jāpiepūš vaigi. Kad te bija Tvaika sūknis, tā ideja tāda, kad atbrauc Tvaika lokomotīve, no tās noņem Tvaiku, iedarbina Tvaiku sūkni, ar Tvaika sūkni uzsūknē ūdeni augšā rezervārā un tad caur trubu, lai iekšā lokomotīvē. Diezgan šitās variants vai ne, kaut kāds tāds. Bet, nekas labāks nebija izdomāts kādreiz. Tagad mēs atbraucam ar Tvaika lokomotīvu, mums ir vagonā līdzi tas benzīna motors Hondas, jā, un ar to tur pa taisno no tās akas, bet toreiz pirms tiem 111 gadiem nevarēja. Ulmērnieku stacijas ēka ir vienīgā stacija, kur šaursliežu dzelzceļa līnijā Gulbene-Alūksne uzcelta starpkaru posmā 1937. gadā, un pieturas punkts šeit pēc iedzīvotāju lūguma iekārtots jau 1928. gadā. Šobrīd stacijas ēka kalpo kā dzīvojamā ēka. Mēs gan tur īsti iekšā netiekam. Arī savu stacijas stāstu šai reizei īpašnieki vēlas paturēt tikai sev, bet mums prieks, ka ēkai klājas labi. 90. gadi, kad jau likvidēs, nav vairs vajadzīgs un būs mašīnas un visu vedīs ar mašīnām, tad dzelzceļš nekam nav vajadzīgs. Bet tad cilvēki tomēr sasparojās, ļoti cīnījās. Gan tur rakstīja visādus rakstus, kā žurnālists Eģus Vējiņš, tas jau ļoti daudz arī rakstīja par šo tēmu, un visi vāca parakstus. Veikalā bija liels saraksts, kur visi parakstījās, un daudz bija to parakstu, un tomēr tad beigās tas vilcieniņš palika, citādi jau būtu sen nolikvidēts. Nākamajā raidījumā dosimies Ērgļu virzienā. Var teikt, ka te stacijas pārdzīvojušas pašu dzelzceļu, jo lielākajā daļā sliežu vairs nav. Viesosimies 3 stacijās. Kāda no tām glabā vēsturi par kino, kāda ir iedvesmas un mirkļu satikšanās vieta, bet kāda ir tikusi pat pie sava maratona.